Man roka bija izsmērēta asariņas. Un tas vēl pie tam notika pirms 100 km/h mēģinājumu. Es jau, protams, pa savam slēpoju šortos un tēkaklā. Tā jau nekāda vaina. Bet kritieni, attiecīgi, ir nežēlīgi. Protams, ka bija sāpīgi, bet mērķis sasniegt 100 vēl nebija sasniegts. Tomēr grūtākais bija vēl tikai priekšā. Adrenalīns skrien caur vēnām, es tikai turpināju. Pju! Un esmu jau garām. Noturi formu, viss ķermenis drēb. Paņēmu risku un lidoju tikai taisni. Gluži kā fizikas laboros, lai mērījums būtu precīzāks, tas jāmēra vismaz 3 reizes. Attiecīgi, es noslēpoju 3 reizes virs 100. Tieši tā! Tā tas ir jādara! Pēc slēpošanas jau bija diezgan liels šoks, redzot to lielo ciparu, kas tika sasniegts. Jo pagājušo gadu augstākais, ko es varēju izspiest no sevis, bija 103 km/h. Kas salīdzinot ar šo gadu, neliekas gandrīz absolūti nekas. Bet, tas rekords ir sasniegts un ir ar ko lepoties. Ja jums šie kilometri neko neizsaka, pamēģiniet atvērt vaļā logu, braucot uz šosejas uz 120. Pamēģiniet. Pamēģiniet.